No. Es tev šeit jūtu sveltu seju. Kāpēc? Tāpēc, ka es nopirkšu tās trīs spēles, kuras maksā vairāk nekā man mēneša alu. Nu, tagad nevaru. Nē! Tagad! Bļē. Bija ķēme. Kaut kas ar stūrīti. Stūrīts ir. Es nezinu, vai mēs esam. Mēs esam. Mēs attaisīju, nu. Jā. Man nevajag noiet, ka viņas saplēst. Nesūdīs. Ah, dīvums. Nu, tēc mēģin! Paldies. Labi. Spēlēsim. Redzēsim. Tutuliņās atkal raudās. Nekad neesi raudājis. Tas ir nosacīti. Oh, fuck, es nejošu piespiedu, man liekas. Fuck! O, tur šitais neko nezinu. Man liekas, vienīgais čalīts, ko es neko nezinu. Man tagad viņi sanāks izvēlēties. To gribu izdarīt. Ko gribu izdarīt? Neko. Ā, tu vēl saltā mēst? Nē. Nu. Fuck! Flawless? Jā, es to gribēju uzsist augšā. Oh, Dievs, jūs dzīves notērēju! Jūs dzīves! Oh, beidzot! Marlenis! Kā es to gribēju panākt? Fuck you! Oh, nē! Savam rokām, pagad paslēp. Tiet, ir šķīdas. Pēc atras manas rokas. Tu šķīdas rokas? Ā, nu kas? Nu, bļaļ!
klusu galvenais. Shit! Ko tu sit sievietes? Robots nav pieklājīgs. Jau kāja. Robots nav pieklājīgs. Nu, nu, nu. Ā, nē, es negribu to darīt. Es zinu, es negodīgi spēlēju, bet sorry. Ar to sorry, zinu. Jā, nu es to iesaku gan. Nu, tas jau es nebija godīgi. Ups. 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 Au. Ups. Baigi maz laiks, lai... Tā paliecās vienkārši. Baigi maz laiks, lai es spēju talti uztaisīt. Bet nākamais būs Mortal Kombat 4. Un tur? Kas tad būs? Redzēs. Viņš domā, ka viņš māk. A tu domā, ka tu māk? Kaut kad arī būs 9. Un tur? Un tur? Varēs redzēt, kā Dainis raudi. Tur, jā, jā. Pirms tam būs 4. Un tu varēs redzēt, kā Gatis raudi. Nīpīgā nesūda. Ja pidēts. Var arī izvēlēties, to neliec. Negribu. Taču bija vēl paši. Pokojies paņemšu, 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 paņemšu. Tā ir mai. Skorpion. Tas viņš ir nedaudz negodīgs tev dēļ. Viss tā spēle negodīga. Bet es tēsu. Fuck no. Ups. Fuck no, dēļ! Kaut ko atklāju. Lekaģi, tāds kropas lec. Es nevaru suprinti, ka tu esi neko darīt. Neko? Tu vari tikai lēkāt prom no mans. Ok. Bet man slairaks tur fonā iesprūdus. Bļāj, nu! Kas tagad notiks? Kas tagad notiks? Kas tagad notiks? Nu, bet nevar jau aizlikt prom no tas sūda. Ej, ej, tikš tu diris! Es zinu, ka es spēlēju, varbūt tās nedaudz negodīgi, bet uz aldē. Baigi, ko saprast, kurš ir bloks un tā tālāk.
Es zinu, ka viņam kaut kā bija. Šeit! Karate Kid. Jā. Vai tā dzērbs citie nusist? Ar kā lai pasai? Jū, tā labi. Jā, šeit jūs kaut kā cerēju, ka būs tik daudz kā pilādi, jā? Es arī aizgāju šo spēlu pirkt. Jau zinu, Mortal Kombat 3 sāpgrāju. Es atreiz iet, man uzreiz galā bija triloģija. Visi čāri, tas Motaro atceries? Jā. Dā. Tad būtu būs toši. Kas sievieti izdalējies? Nezinu. Vai tu nezinu, kas sievieti ir no spēks? Taisa! Kur? To ar kājām skriešu. Jā? Yeah. Jā, yeah, tad kaut kāds pāris sekundes uz atpakaļ un sēj. Aha. Tas murs. Šaudumā. Es jā, ir daudz kā lāk. Pidarās tas cilvēks. Glenu. Pins. Atvainojot par valodiņu. Kur tiek izmantoši. Shit! Jā, man besi, es nevaru blokus, es nesaprotu. Man nav vispār. Ko? Ko? Tev vispār nerunāju. Es nešķi? Tev nerunāju. Viņa aiznesuši skaņas ar tīs ķēlē klāt. Tā nu piderās. Es man vienmēr patīc slūkājums uz tajās ecējās daļās. Dēļ balss! Tīs, tas narkomāns tāds. Esmu tevi savu nosaut pa narkomāni. Wow! Nu pat nedarbojās! Fuck you, English, fuck you! Fatalities bija. Fatalities? Es nemā. Neizdodas man, neizdodas. Doja četrs. Ok. Vada randomā. Es laikam paņēmu. Es ceru, ka es varu skaņu paņēmu vienāds. Al, ne, es vēl nepaņēmu. Sanāk klusis man. Pirmā reize esi. Ko? Pirmā reize tev būs skaušā. Es to gribu izdarīt. Kā es varu kaut ko izdarīt to? Nē! Rāpīt apirkāt, kas tas tas sūdi ir? Es uzsprāk! My god! Tev ir īsmā labi čari. Bet tas nevar vinēt. Pīzes, ģēs vienkārši. Nu, bet kādi jēga, nu? Au! Kur priecājās? Eu! Tu biji jāuzsūdēlā. Tas ir grebs, ne? Jā.
Nekrāpī! Laips! Labi! Ej, tu no esi, tas bija tik labi. Tik tuvu! Viens!
Nē. Celtas to? Jep. Mortal Kombat 4 un Special Forces. Ruskaja versija. Ruskaja versija. Oh my god. Spēlēsim, vai ne? Jā, bet un baigi tur visi nerunās krievu valodā. Lukanskas Japāns pēkšņi teiks, brieķi suka nahui. Bet tā ir man vienīgā versija. Cerēsim jūs to labāko. Davai. Kur disks? Okay. Sony DualShock. Bailīgākā vieta. Tā bija. Iesākums pilga turās. Nē. Ja sākums pilgi turās, tad disks medz apstāties. Es nezinu, es nekad nebija tik bagāts, lai atļauj tos plējus. Pirmais Playstations, ko es nopirku. Kas šis ir? Mortal Kombat? Kas ir Special Forces? Arī Mortal Kombat? Tas, nē, tas ir otrs dzēvējs kaut kāds pilnīgā. Bet kāpēc tur ir Mortal Kombat tītri tur kaut kādi? Es nezinu, tas tā krievu versija. Labi. Tāpēc tas ir krievu Mortal Kombat. Vēl krieviskāks. Vēl krieviskāks? Es nezinu, cik šis ir krievisks. Actually, es pirmo reizi viņu liek iekšā šito disku. Oh, tas actually ir. Ždiķe. Ždžom! Oh, fuck. Ždiķe. Ej, tu jās vadās krieviski. Skatāmies šeit sākumu? Neskatāmies gan. Mēs žģom. Padažģīķi. Padažģom. Pravier, ka šis bā. Kas te jādara? Tu zini? Jā, ar kāda. Ar kāda? Nu, neiks. Jā. Viens uz viens? Jā. Ko tu spanā? Es tikai nezinu, kas ir bloks. Aha, sūdīgi tev, es arī nezinu. Sūdīgi tev? Šitais pēdējā reizi spēlēja... Oj, tiesi, cik gadus atpakaļ. Es arī, bet es viņu spēlēju daudz. Ak, dievs! Ej, tikšu dīvis, sūdēni! Jē, what the fuck? Tas tavs čars ir, jē? Nē. Tas actually pat tavs, ka tavu nezinu, kur ir bloks, es pa... Ko es teicu? Ko teicu? Tagad paskatīšos, kur ir kas. Vienu kas. O, bloks! O, nebūs Flawless Victory! Tam tu uztraucis Flawless Victory? Viņa ir tāds varbūt vienkārši. Tā. Jā, ir augstā kāja. Varējis, kaut kā tu varēji ieročus izvēlēt. Ā, jā! Ar L kaut kādām pogām atcerējis. Nē. Nē? Nē, obligāti. Dažām var būt tās ar L. Sākrāties. Labi. Es neesmu pieredzis, es nospēlēju šito te devīto, bet trīs arī gribēju spiest apverkātam. Man arī jā, tas pats ir. Vai ne? Jā. Augstā zemā, augstā kāja, zemā kāja. Ok. Es vienas brīdīju, ko tādu, ko tu negribu uzgaidīt. Aizrīkst.
Reiķi tiek. Pareizi, tas ir šodien. Au. Jā, nevar uztāst. Nu, es jau nemēģināšu, ka man tu man tu šaut. Jā. Ah! Kas bija? Kas bija? Zaudēju? Jā. Bet uz finišu man izskatījās kaut kāds rēcīt. Es par šeit varētu mēģināt atsveikties par tālu tiesti. Vai man šķāk, man tas nepatīk. Viņš nav nevienā citā daļā. Ir? Kurā? Armagedonā. Jā, Armagedonā bija. Fēs divi. Slidnīts ar šitās gan tevi nešu. Ak, dieva. Bļāj! Nav kur man tik maz dzīvības. Kas ir notiek? Ups. Paga nesanāk vairāk, es gribēju izdarīt. Woo! Kā tu izvilki? Nā, man ir, es kaut kā vienkārši. Es kaut kā viņš izvilki. Tas ir zini, tu tagad viņu arī var paņemt. Es zinu, jā. Es zinu, kā? Kaut kā bija. O. Ah, nē! Ah! Fuck you, fuck, vienkārši. Spied, jā. Nesaki, ka es tevi nebrīdu, nā? Es necenšos. Jā, tāpēc, ka tu jau zaudēji cenšamās motivācijas. Es gribu, nē, neko es negribu. Paga, ja es atceros šeit čītu, ak, dievs. Nē, jā, man, patīk. A, ko, ko? Es neizvēlējos. Laiks beidzās, es arī neizvēlējos. Laiks beidzās? Labi. Es gribēju šodien nākamajā čītu vien. Ā, nē, paga, nesanāks. Tu bija jābūt kaut kas no sākuma. Fuck it. Nevajag čītot. Nē, tu bija iespēja izvēlēties Goro. Bet tas ir čīt. A, tu zini viņu? Aizmirs. Tu bija, man liekas, kaut kas jāievada sākumā no šitie te skrīnā. Un pēc tam tu varēji... Tu bija jāizvēlas Hiden. Nu, tā kā apslēpties, jā. Un jāizvēlas Reiko, bet viņš jāizvēlas ar Hiden. Precīzi uz augšu, uz man izvēlies, un tad tev Goro. Mēs tu uzkārās. Žģici. Žģom. Žģom. Nu, labi, bet iecer to laiku. Man beidzās. Vajadzēja sagatavoties. Es esmu sagatavojies. Tikai nesit mani. Un kas tagad būs? Un kas tagad būs?
man sāk likties, ka viņš neaizies tālāk. Nopietnas aizdomas uz to. Ko darīt? Restarts? Restarts. Restarts. Bet diskus beigi lasās. Nu, bet... Mašiņš nevar paciest to, ka laiks beidzās un izvēlās. Es tev būtu vienais vienkārši tajā reizē. Lū, dabai izvēlamies tos pašus? Nē. Es... Nē. Nē. Nē, man nav problēma izvēlēties klančī. Beidzis. Vai, kā man nav problēma ar to? Bet ja šis ir Mortal... Ko nozīmē Part TV? Iešpied. Tam jābūt Mortal Kombat 4. Jā, bet ja šis ir Mortal Kombat vakars, tad... Kur disks? Kur ir palikt? Domā, ka vajadzēsies Special Forces pamēnā. Bet tas ir Mortal Kombat. Tas ir. Tas ir Mortal Kombat. Bet viņš ir... Tur ir Liu Kangs ar Jacka rokām. Ko? Nē. Viņš ir Jacks? Bet interesanti, nu, viņš būs jāpamēģina. Tāds jocīgs. Es pat nezinu, es viņus spēlēs, man liekas, es kaut ko līdzīgi redzēju. Ok. Es būtu stāk. Labi, izvēlsim uz ko šī ir, tik ļoti gribēju. Kur man būtu? Hihihihihihi. You are so dead, my good man. Fuck you, man. Prepare to die, motherfucker. Round one. Vai, es aizmirsu, ka bija. Nē, mans! Kāpēc man nesanāk tas, ko es mēģinu izdarīt? Kas bija? Rokskājas. Man jāatcerās ir. Šī jā bija jābūt. Labi, es negribu jāt man par vienu. Ei, bija normāli. Ko? Ha! Fuck you! Fuck you! Fuck, nu es sajauts pilnībā. Sajauts, jā. Kājas roks. Kājas roks arī. Es vēlreiz viņu izvēlēšos. Tik nepierasts tas kontrols, ej, domās. Ko? Es mēģinu atkārtot. Labi. Labi. Nē, nu es negribēju to, vai ne? Bet dzirdz neaizdāt. Man nav mūlu. Jā. Nav superiņa. Tu vari nokupēt. Jā? Jā. Jā, tu nokupēji nokupēt. Nu, neko es nenokupēju. Nokupēju gan jau. Tev ir Sonja's movie. Ko? Tev ir Sonja's movie. Sonja tā darīja? Jā. Bet viņš jau nedarbojās. Man arī nedarbojas tas, ko es gribu. Karst. Es negribu vilkt ārā ierosu. Man neiet nekas, neviens superiņš nenās. Man arī nē. Es man totāli nekas neiet. Tā slavēja savu čaru. Ej, tu nost. Ja tu nemā klīt bloku, tad šits te tevi var iznīst. Ai, nu, tu nost. Tas ir. Un vairāk nesanāk. Right.
Kaut ko tu kaut ko sačikai man pulti, es zinu. Labi. Kas šis tāds bija? Ā, tas ir Džereks. Džereks? Džereks. Neatceros tādu. Beiglas laiks. Cenu skatu vēl neuzkārsties. Es tieši par to pašai domājies. Baisi, vai ne? Nopietni. Ok, special forces. Jā? Pieņemsim, ka es tev šajā reizē izdrāzu. Ok. Tos plējas nav jau vienkārši tev zaudē. Viņš uztrauc par tevi. Viņš uztrauc par mani, jā. Soņi. Man liekas, es reāli Special Forces nespēlējis nekā. Nē, spēlējis. Es nezinu, es biju atceros, man bija kaut kāds, kur Jacks iet un kaut ko tur slāna. Jā, bet tas bija uz otrā plēša. Nē. Tas bija armija. Nē, es esmu vēlējis vispirmā. Ā, tad tas ir arī tās, ko es domāju. Nē, tas bija Deadly Aliens. Nē. Deadly Aliens. Pirmais spēlējis. Bet tur būs viens plējuši, man liekas. Nu, droši. Es vienkārši gribu redzēt un brīnīties. Tu esi Jacku fanāts. Tu esi spēlēt. Ja viņš ies vispār. Ja ies, jā. Oh, šitie, šīs krievu versijas. Pagaidi, pagaidi, viņš skan, viņš skan. Tātad šeit mēs varam redzēt Mortal Kombat Special Forces. Viņus vienmēr palīdzēja šāds triks, ka tu paņem disku. Tu uztais. Jā. Es to notiek. Jū. Jā, tas vienmēr tā strādāja. Un vēl var lietot 100 reizes. Jā. Precīzi 100. Izņemot atkārt nenotieriņi ir kaut kāda maja, kur tev ir. Nu, kaut kāds šitais te zīmējums visu, kas ir diezgan ass. Tu viņu notīr, un sapēc, ka viņus saskrāpēs vēl vairāk. Nē. Šī nostaļas skaņa. Man liekas, pa otro spēles disku tev bija jāmaksā vēl vairāk. Tu nesamaksāji papildus, tāpēc tev viņu neiet. Buķības. Es pa to spēli nesamaksāju necik, es nopirku. Nopirku konsoli kopā ar šo spēli. Un vēl citām. Pie kurām mēs pieslēgsimies kaut kad. Šitā ir tik ļoti reta spēle. Man atsūtīja no Japānas viņu. Visi Japāņu valodā, bet ej tu nost. Kas tāds ir? Koro Q Racing. Rītīgi laba spēle. Parādu no otru pusi. Izskatās tāds bērnu mašīnīgs, bet tā arī ir. Oh my god, tik laba. Nav no mazākā nojāda, bet es redzu, ka tu vēl divi plējeri spēlēt. Jā, var gan. Bet, ja gribi vajag godīgi, tur vajag katram savu memory karti ar savu progresu, lai varētu sacensties no kļūtāku mašīnu, zini? Bet zini ko? Es zinu, ko neiet. Dovai vēl viens ceturto. Na. Nu, dovai! Na. Tu tak mani viņa ne. Es pieņēmis lēmumu. Baidies. Bet viņš tev tur lasa, mācās. Nu, tu domā? Tu domā, ka tas tiešām būs progress?
Ir bijis reizes, kad es esmu gaidījis, man liekas, burtiski 10 minūtes un beigās aiziet. 10 minūtes? Tas ir pārāk ilgi nedaudz. Tas ir pārāk ilgi. Pagājām esam pasēnties par šo malno ekrānu. Esam izbaldījuši televizoru krāšņu, kad pa viņu neko nerāda. Esam izbaldīt LGA uzraksti. Ulg. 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 Kādu alu šodien dzer tu? Šodien es izdzēru Alders saimnieku. Sevišķai. Nebija neko sevišķis, bet tagad ir cēsu brūža rūgtais. Nav diez tik rūgts, bet labs alus. Nu, es to izdzēru Amber City, kas pierāda to, ka mēs esam Amerikā, jo viņam noskojums korķīts. Un? Un, protams, Bauskas tumšais alus. Oi. Kas ir gārds. Man liekas, būs jānoslēdz video ar uz diezgan negatīvas nocijumu mums neaizgāja. Special Forces. Ap ko darīt? Ap ko darīt? Bet ja kādam, piemēram, ir uz dzeltenēm kasetēm vēl Mortal Kombat, es nezinu, vai viņam ir. Viņam ir Mortal Kombat, bet man ies... Paigi domāju, ka tas ir kaut kādi tie custom made, vai tas ir oficiāls, es nezinu, bet ja kādam ir, var atnest un uzspēlēt. Jā. Vai jūs Segas triloģiju? Domās tās man vienāt normāli? Es? Jā. Bet pieņemsim, ka mums šokar bija neizšķirts. Mums vai varēs satikt to? Ne, fuck you. Aiz aizkulisēm. Aiz aizkulisēm. Gāds vienkārši negribu redzēt, kā viņš kaut. Fuck you, Dain, fuck you.